Pirms 100 gadiem Latvijas valsts pastāvēšana tika izcīnīta neatkarības kara laikā, kad latviešu un igauņu apvienotais karaspēks pie Cēsīm uzveica Landesvēra armiju. Tas bija svarīgs pagrieziena punkts Latvijas vēsturē un iespējams bez šīs uzvaras Latvijas valsts nākotne vēstures lapās būtu rakstīta citādāk. Uzvara Cēsu kaujās ļāva turpināt ceļu pretim neatkarīgas Latvijas pastāvēšanai. Turpmākās 7 nedēļas līdz pat 22. jūnijam, kad vērienīgi tiks atzīmēta Cēsu kauju uzvaras diena, mēs sekosim līdzi, kā Cēsis gatavojas šīm svinībām un stāstīsim par šī notikuma nozīmi. Pirms 5 gadiem cēsnieks un uzņēmējs Renārs Sproģis Cēsīs aizsāka tradīciju, rīkojot Cēsu kauju rekonstrukciju par godu Latvijas brīvības cīņām. Šogad, kad atzīmējam arī Latvijas neatkarības kara 100 gadi, Cēsu kauju uzvaras dienai veltītie pasākumi ir vieni no būtiskākajiem svētku programmā. Pirmais solis pretim Cēsu kauju uzvaras dienas atzīmēšanai sākās 4. maijā, prezentējot dokumentāli izglītojošo īsfilmu Cēsu kaujas pagrieziena punkts Latvijas vēsturē. Es esmu Varis. Un es Rodrigo. Mēs mācāmies Cēsvalsts ģimnāzijā, daudz sportojam un arī ejam pārgājienos. Abi esam Cēsu novada jaunsargi un bieži sanāk doties uz agrākajām karadarbības vietām. Pirms 100 gadiem šajā apkārtnē norisinājās Cēsu kaujas, un tādi pat puiši kā mēs no skolas sola devās cīņā pret vācu karaspēku un nosargāja Latvijas neatkarību. Mums bija jāiemācās par vēsturi, par Cēsu kaujām, kas šeit notika otrā pasaules kara laikā. Mēs uzdevām jautājumus par tiem vēsturniekiem, kuri mums pašiem interesēja, un arī uzdevām vispār jautājumus, kādi mums bija sagatavoti. Bija ļoti interesanti, jo mēs varējām paši tā kā uzdot jautājumus, kas mums interesē par Cēsu kaujām. Bija ļoti aizraujoši interesanti, ka uzzinājām ļoti daudz lietas par otro pasaules karu un par Cēsu kaujām. Stāstu caurvī divu puišu, cēsnieku un aktīvu jaunsargu interese par Latvijas vēsturi. Filmā viņi dodas pa pēdām Latvijas 1919. Gada vēsturiskajiem notikumiem, izskaidrojot Cēsu kauju nozīmi neatkarīgas Latvijas izveidošanā. Vēstures liecības viņi skaidro pie vēsturniekiem, Nacionālo bruņoto spēku pārstāvjiem un dodas uz vietām, kur norisinājušās Cēsu kaujas. Šito tu katru dienu neatrodi. Mūsu atrasto durkli nolēmām aiznest uz kara muzeju, kurā jau glabājas iespaidīga kara relikviju kolekcija, sākot ar šautenēm, pistolēm un beidzot ar zobeniem un bultu galiem no 9. gadsimta. Muzeju mums parādīja vēsturnieks Juris Ciganos. Pārsteidzoši, cik daudz darba, izdomas un prasmes ieguldīts, lai izgatavotu šos nogalināšanas rīkus. Katrā ziņā, jā, šitādu iebliežu, tad, principā, medicīna ir bezspēcīga. Tad, kad dibinājās Latvijas valsts, bija jācīnās pret ļoti daudziem ienaidniekiem. Gal galā Kārļa Ulmaņa valdība nebija vienīgais spēks, kas pretendēja uz kaut kādu varu šeit Latvijā. Kopsumā mēs esam piedzīvojuši Latvijas teritorijā divu neatkarības kara gadu laikā. Vairāk nekā 14 dažādas bruņotos spēkus šeit Latvijā, vairāk nekā 8 valstu armijas. Mums šeit ir bijušas, varētu teikt, 4 valdības vienlaicīgi. Šis posms Latvijas vēsturē viņš nav vienkāršs, jo mūsu valstī te pirmajā gadā bija pārbaudījums pēc pārbaudījuma un viens par otru smagāki. Tas sākotnējais bija tas, kad vienkārši nogrimsti tajā materiālā. Ja tu tur skaties atmiņas un kaut kādas arhīvu materiālus, un kas jau ir rakstīts, kas ir uzņemts, kas ir filmu arhīvā, diezgan maz gan ir. To, cik liela bija igauņu loma Ziemeļlatvijas brigādes izveidē, savās atmiņās raksturojas Cēsu pulka komandieris Krišjānis Berķis. Apgāde, štābs,
Viss tas bez viņiem nebija domājams. Viņi mūsu karavīrus pielīdzināja savai armijai un nāca viscaur mums pretī. Mūsu karavīri saņēma no viņiem algu un ieročus, jo igauņi zināja un saprata, ka viņu liktenis ir mūsu liktenis. Mums pašiem bija tikai labā griba. Jebkuram stāstam, ja, ir jāatrod kaut kas, nu, kaut kāds pavediens, no kura tu sāc. Un šajā gadījumā droši vien, ka tas pavediens bija tie mūsu varoņi, puiši. Un es biju uzlicis to stāstu, nu, kas mums ir jāizstāsta. Ja, tas pamatlīnijas. Un mēs arī diezgan daudz skatījāmies, kā puiši uztver dažādas lietas, dažādas situācijas. Pirms Cēsu kaujām Ziemeļlatvijas bruņotajos spēkos bija 3000 vīru. Igaunijas armijā uz to brīdi jau bija 75 000 un vēl 30 000 aizsargu kaiselītu vienībās. Tā bija lielākā armija Baltijā. Daudzi armijas augstākie komandieri, tostarp arī virspavēlnieks Johans Laidoners, nāca no Vīlandes novada. Vīlandes muzeja direktors Jāks Pihlaks mūs iepazīstināja ar ekspozīciju, kas veltīta igauņu dalībai Cēsu kaujās. Vīlandes muzejā varējām pārliecināties, cik nozīmīga loma bija Igaunijas armijai Cēsu kaujās. Šis kino pamatā ir domāts skolēniem, jā, tad arī vadījāmies arī zināmā mērā pēc tā, kas viņus interesē, kas viņus aizrauj. Arī Vidzemē studenti un skolu jaunieši ar sajūsmu stājās armijā. Cēsu skolnieku rotu izveidoja no Valmieras vidusskolas un Cēsu reāla skolas zēniem. Viņu vecums no 14 līdz 20 gadiem. Valmierieši uz Cēsīm atnāca ar kājām un abas grupas apvienojās 5. jūnijā. Cēsu kaujas attiecas ne tikai uz Cēsīm, bet uz plašāku Ziemeļvidzemes teritoriju, arī uz sadarbību ar Igauniju. Un, protams, viens ir tas, ka tu stāsti kaut kādu vēsturisko stāstu, rādi vēsturiskās fotogrāfijas, bet tad, ja tu iesaisti jauniešus un viņi paši, viņiem tiek dota iespēja izpētīt, izzināt un vienaudžiem pastāstīt. Man liekas, ka tā ir ļoti laba pieeja un tas, ka filma ir plānots izrādīt vēstures stundās gan Latvijā, gan arī Igaunijā, nu, tas ir tāds ļoti liels iegums. 6. jūnija agrā rītā pie Līvu pagastmājas sākās Landesvēra jeb Vācu armijas uzbrukums. 7 kilometrus garo frontes līniju aizstāvēja ap 700 kareivju, ar 17 rokas ložmetējiem un 78 jātnieki ar 3 smagajiem ložmetējiem. Vācu armija, saprotams, bija daudz skatlīgāka un daudz labāk bruņot. Atbalstīt Cēsu pulku bija atsūtīti 2 igauņu bruņvilcieni. Landesvers atklāja spēcīgu lielgabalu ložmetēju, mīnvitēju un čauteņu uguni pa visu fronti. Cēsu pulks sīvi pretojās, bet dienas vidū bija spiests atkāpties uz pozīcijām Raunas upes krastā. Vēsturnieku prātā tad šīs kaujas tika nepatiesi aizmirstas, jo proti nākot Ulmaņa režīmam pie varas 34. gadā pagājušajā gadsimtā viņas tika izsvītrotas ārā no vēstures. Padomu laika arī tika izsvītrotas, tagad, kad Latvija atjaunojās neatkarīgi atkal, man grūti pateikt, kāpēc, bet mēs viņām nerunājām atšķībām igauņiem. Pirms tiem 100 gadiem tie puikas un tie vīri, ja, kas gāja cīņā, viņi gāja ar tādu brašumu un tādu vieglumu, un lai arī viņi gāja ar gatavību mirt. Viņi to darīja ar humoru un ar tādu labu humoru un tādu brašumu. Un es domāju, ka tieši tā noskaņa arī bija tas svarīgākais, ko pārnest, ja, uz šiem laikiem. Ka tas nav kaut kas sen tāds, kas vairs neeksistē. Ja. Tas viss ir, tas viss mūsos mīt. Ja. Pirms 100 gadiem tādi paši puikas kā mēs paņēma rokās šautenes un gāja aizstāvēt savas mājas, savu upesmalu, savu pilsētu. Viņi kopā ar citām topošās Latvijas armijas vienībām uz pasaules kartes izcīnīja vietu jaunai valsti – Latvijai. Un viņa galvenais ierocis nebija īpašs bruņojums vai militārs pārspēks par ienaidnieku, bet gan azarts un prieks par to, ka viņi dara kaut ko līdz šim nebijuši. Viņi palīdz radīt savu valsti. Zinu, ka arī mēs šādā situācijā spētu viņiem līdzināties, jo Cēsu kaujas skaidri parāda. Ja cīnies par taisnu lietu, arī mazas tautas var izcīnīt liels uzvaras.
cēsu kaujas bija nozīmīgas kā latviešiem, tā arī igauņiem. Latviešiem kauja nozīmēja cīņu par savas zemes atgūšanu, bet igauņiem – savas valsts robeža nosargāšanu, nepieļaujot vācu karaspēka tālāku virzību uz Igauniju. Kaimiņos Igaunijā cēsu kaujas jau 85 gadus atzīmē kā uzvaras dienu. Tikmēr pie mums Latvijā šai dienai lielāku ievērību pievērš tikai pēdējos gados. Nu pat kā redzējām fragmentus no jaunās dokumentāli izglītojošās filmas, cēsu kaujas pagrieziena punkts Latvijas vēsturē. Taču tagad laiks ieskatīties, kā cēsu kaujas atzīmēja pirms gada. Pirms 5 gadiem uzņēmējs un cēsnieks Renārs Sproģis aizsāka tradīciju rīkot cēsu kauju rekonstrukciju. Tolaik 2015. Gadā viņš uzstādīja savā ziņā ambiciozu mērķi – panākt, lai cēsu brīvības cīņas būtu iekļautas valsts svinamo dienu sarakstā. Man pašam tas bija liels izbrīns kaut kādā 2015. Gadā, ka izrādās ir bijuši tādas cēsu kaujas, kaut gan es ar vēsturi esmu uz tu, ka ir bijuši cēsu kaujas un ka tas bijis tik ļoti nozīmīgs posms jaunās Latvijas izveidē. Mēs, latviešu karavīri, 1919. Gada jūnijā pie Cēsīm izšķīrām visas Latvijas likteni. Valdības mums nebija. Vācu baroni to bija iedzinuši jūrā un sagrābuši savā varā Kurzemi, Zemgali un Rīgu. Aiz Aiviekstes valdīja komunisti, kuriem bija paveicies izsprukt no mūsu nagiem. Mēs bijām gatavi to striekt tālāk uz turienu, no kurienes tie nākuši. Pāri Zilupē prom uz Krieviju. Ja pirms 5 gadiem pirmo reizi rīkojo cēsu kauju rekonstrukciju, tajā piedalījās ap 100 rekonstrukcijas dalībnieku un aptuveni vēl tikpat skatītāji, tad šogadu laikā pasākums pieckāršojas savus apmērus. Aizvadītajā gadā, kad cēsu kaujām apritēja 99 gadi, kauju rekonstrukcijām tika iekļauti arī teatralizēti elementi. Valmieras drāmas teātra aktierim Ģirtam Rāviņam iejūtoties skolnieku rotas brīvprātīgā lomā. Mēs puikas ar sajūsmu sagaidījām mūsu armijas ienākšanu pilsētā. Tie bija noskranduši karavīri, basām kājām, bet mircošām acīm. Dienām kādā agrā pēcpusdienā no otras puses, no Straukas pāri Gaujas tiltām mūsu pilsētā ienāca vēl viena armija. Tie bija kādi 200 stalti, labi apģērti un dikti lepni jātnieki ar pāris lielgabaliem. Tas bija Landesvērs. Tiem, kā mēs mēcam šos saukt Landes zvērs. Pirms dzīt no mūsu zemes ārā komunistus baroni dēliņi bija izdomājuši vispirms iegriezties Cēsīs. Nacionālo bruņoto spēku militārās tehnikas demonstrējumi, pūtēji orķestra defilē, izglītojošas vēsturnieku diskusijas un vīru kopas vilki koncerts. Šādi aizvadītajā gadā tika atzīmēta Latvijas uzvaras diena cēsu kauju 99. Gadskārta. Jo pagājušo gadu saskaņojot ar visām ministrijām, mēs panācām nosaukumu, ka tās nav vienkārši cēsu kauju atceras diena, bet tā ir Latvijas uzvaras diena. Ka mēs izcīnījām uzvaru, mēs viņu svinam nevis kā vienmēr latviešiem ļoti bieži ir raudāt un pārdzīvot. Bija upurjā, bet tas bija vajadzīgs. Un vajadzīgs tāpēc, ka ja mēs nebūtu uzvarējuši tajās kaujās, nebūtu bijusi arī Lāčplēša diena, ticamāk ka. Jo mēs jau būtu tajā brīdī okupēti un būtu bijis cits režīms pie varas. Laipni lūgti! Kamēr šie līmeji draudu Lapils cēsu tirgus laukumā un izbojāja pusdienas mūsu armijas virsniekiem Baltijas viesnīcā, tikmēr mūsu puikas klusām kāpa uz apkārtējo māju augšējiem stāviem un jumtiem. Līdzi viņi stiepa smagās angļu patšautenes un drīz no visām pusēm uz vāciešiem bija pavērsti to biedējošie stobri. Nu, Friči sāk runāt citu valodu. Viņa ātri vien saprata, ka patšautiņu lodes var kārtīgi pabojāt viņu glīto mundija raudumu. Un pazuda, ko kājas nes, tā ka putekļi vien nokūpēja. Nākamajā dienā mūsu skolā bija liela rosība. Kāds bija padzirdējis, ka no Valmieras mums palīgās teicoties valmieriešu skolnieku nodaļa. Mēs, puikas, spriedām, ar ko gan mēs, cēsinieki, sliktāk par valmieriešiem. Dibināsim paši savu rotu. Tas taču gods pašiem aizstāvēt savu pilsētu. Mūsu direktors Ausēkums uzstājās ar iedvesmas pilnu runu, un mēs atbildējām ar urrā saucieniem. Pieteicāmies 38 zēni. Dažam bija 16, dažam pat tikai 14 gadu, bet visi bijām gatavi kauties.
Nākamajā dienā pievakarē devāmies pretī Valmieras skolniekiem, kuri ienāca Cēsīs dziesmām skanot un pulka orķestrim spēlējot. Latvijas valsts simtgades programmā tāds viens no uzstādījumiem bija publiskās vēstures komunikācija un izcelt un stāstīt to stāstu, par kuriem varbūt iepriekš mēs nebijām tik ļoti runājuši. Un tāpēc varbūt arī ir tā atbilde uz jautājumu, kāpēc mēs svinam 5 gadus. Tieši tāpēc, lai izstāstītu visu šo stāstu, jo valsts tapšana tad bija gan solis Latgales kongress, pēc tam Valkā Latviešu nacionālā pagaidu padome, tad pats dibināšanas vakts un lūk šīs te brīvības cīņas. Un Cēsu kauja patiesībā ir bijis tāds uzvars, nu, tāds pagrieziens Latvijas valsts vēsturē, kam pateicoties bija iespēja Liepājā nokāpt pagaidu valdībai no kuģa Saratovu un pēc tam brīvības cīņām virzīties pa visu Latvijas teritoriju un atkāpjoties no Rīgas, nu, arī vēl pēdējā uzvara, kas ir Jelgavā. Ar piepildītu dienu aizvadīta ar Cēsu kauju 99. Gada diena, taču nākamā, ko svinēsim šogad, gaidāmā vēl iespaidīgāka un notikumiem piesātinātāka nekā visas iepriekšējās. Raidījuma turpinājumā uzzināsim, kāda tā solās būt un kādi pārsteigumi sagaidāmi Cēsu kauju simtgades pasākumā. Cēsu kauju simtgadim šogad svinēsim jūnija 4. Sestdienā, 22. jūnijā, kad Cēsīs uzplauks Latvijas uzvaras dienas svinību pasākumi. Šogad svētku programmas galvenais temats ir cilvēku līdzatbildība, savu dārgāko vērtību nosargāšana un ne tikai pagātnes formā, bet tieši šodienas un nākotnes vārdā. Ļoti daudz uzskata, ka 2018. Gada 18. Novembrī mēs nosvinējām Latvijas valsts simtgadu, un ar to arī viss beidzas. Bet patiesībā vēsture ir bijusi arī citādāk. Tātad par valsti pēc tam bija jākaro, bija jāiet karā, bija jāizcīna varonības cīņas. Bet šogad mēs aicinām varbūt netik daudz runāt par karu un varonību, bet par varonību un uzvaru. Par uzvarām, kuras ir iespējams izcīnīt, tad, ja tu ej, dari, rīkojies, un mēs aicinām arī runāt par varonību tādā šodienas izpratnē, par pašaizliedzīgu rīcību, drosmi, atbildības uzņemšanos. Iespējams, Cēsu kauju simtgades svinības būs viens no grandiozākajiem un lielākajiem kultūru vēstures pasākumiem Vidzemē, un to apmeklēt aicināts ik viens, jo dienas programmām sev interesē Sējošu nodarbi atradīs gan vecāki ar bērniem, gan jaunieši un pieaugušie. Vecpilsētā būs vairākas aktivitāšu zonas, kas arī būs ar dažādām instalācijām, dažādām aktivitātēm, kas skaidros Cēsu kauju lomu un nozīmi. Protams, Pircupītē jau tradicionālajā Pircupītes ielējā, kur būs tāda vērienīgākā kauju rekonstrukcija. Un, protams, vienības laukumā noslēgumā arī tāds kā, nu, tāda sadziedāšanās, sadējošanās ar tiešām mērķi, ka tā ir uzvaras diena, kad tā ir diena, kad mēs izcīnījām uzvaru un mums nav jāskums, mums tas ir jādzīmē un jāsvin. Savukārt Cēsu vecpilsētas galvenajā dzīslā, Rīgas ielā, varēs burtiski sakot doties vēstures izziņas ceļojumā, jo tur notiks dažādas dokumentālas performances. Taču dienas otrajā pusē Cēsu viduslaiku pils pakājē Pircupītes gravā notiks tradicionālā Cēsu kauju rekonstrukcija, kas šogad solās būt īpaši iespaidīga. Tad ņemot vairāk, ka Cēsu kaujas notika no Limbažiem līdz pat Teju Valmierē, tādā frontes līnijā, mēs esam piesaistījuši visas pašvaldības, nu gandrīz visas. Kaujas dienā tiks iesaistīt apmēram 800 līdz 1000 cilvēki dalībnieki, daži un dažādi. Kori, vēsturnieki, dejotāji, rekonstruktori un jaunieši, aktieri, Igaunijas aktieri, pat rekonstrukcija. Mums ir pārliecība un ambīcija, ka viņa būs spēcīgākā, ja ne Baltijā, Austruma Eiropā, jo režisors speciāli strādā pie dažādiem tūciņu elementiem, kas lielākoties nav šādās rekonstrukcijās. Būs iesaistīti 5 vai 6 valstu rekonstruktori, arī tas jau parāda to apjomu. Būs ļoti, ļoti spēcīga diena. Pasākums būs visas dienas garumā no 12, kad ieradīsies abu divu valstu prezidenti Latvijas Igaunijas. Un līdz pat 4, kad sāksies Cēsu kaujas, tad cilvēki tie, kur ir pilsētas viesi, viņiem būs ļoti interesanti visu šīs stundas, jo pilsēta atdzīvosies. Savukārt pati kauja būs apmēram 30-35 minūtes, un tā būs tāds vēstures priekšnesums ar šova un šāviena sprādziena elementiem.
Visas dienas garumā Cēsīs varēs aplūkot arī Nacionālo bruņoto spēku militāru tehniku, kā arī vērot militāro parādi. Notiks arī zemesardzes rīkotas orientēšanās sacensības, pārbaudot spēka un prāta spējas. Taču vēl līdz šim nebijis notikums būs Igaunijas rekonstruētā vēsturiskā bruņuvilciena brīvība piestāšana Cēsu dzelzceļa stacijā. Tātad vairākas dienas Cēsīs stacijā būs Igaunijas bruņu vilciens, tādējādi arī simbolizējot to vēsturisko aspektu, kad Igaunijas bruņu vilciens deva tādu izšķirošu palīdzību šo cīņu pagriešanā. Tālāk būs noteikti ļoti vērienīga, apjomīga militārā parāde ar visā tajā ietilpstošajām elementiem, defilē un iespējams helikopters un tā tālāk. Tā kā diena būs... Es teiktu, no 11. Līdz 6.–7. Būs intensīvi piepildīti, un es domāju, ka vēl tā laima un tā sagadīšanās, ka tas iekrīt sestdienā, līdz ar to cilvēkiem ir brīvdiena pārsvarā visiem, un tad ir iespējams apmeklēt viņu un izbaudīt. Tiekamies 22. Jūnijā šajā gadā Cēsīs. Es domāju, ka būs ļoti, ļoti interesants pasākums. Cēsu kauju rekonstrukcija Latvijas uzvaras diena.